sudrabiņa luga, jo pliks, jo traks tiek spēlēta Blaumaņa brakos. Citam korim ir tādas dekorācijas. Šeit dziesma skan īpaši. Vai Latvijā vēl ir kāda saimniecība, kurai trīs tautas kolektīvi – koris, deju, ansambls un teātris? Un kur tad vēl pārējie pašdarbnieki, vecākās un vidējās paudzes deju kolektīvi, vokāli ansambļi, bērnu deju kolektīvs, var droši teikt, tā ir tautas māksla. Notiek tradicionālie draudzības svētki Cecvainas pilsparkā. Gada lielākajā koncertā pulcējas jauni un veci no Madonas un kaimiņu rajoniem.
tas, kas izaudzis uz šīs zemes, nevar to aizmirst. Kinorežisors Ēriks Lācis saka. Prātā un paliek, teiksim, tāda laba, silta un tāda nopietna sajūta par šīs puses cilvēkiem, par viņu darbiem un par viņu uzvarām. Biju reizinieks tam, ka tikai no ļoti maziem kolhoziem, bieži vien nabadzīgiem, radās un apvienojās tagadējā sasvērme, ko mēs visi uzskatām ar tādu, un pieminam ar tādu ļoti labu vārdu, ar cieņu, jo šie cilvēki un šie vadītāji ir, manuprāt, to pelnījuši. Un gribas novēlēt sasvainiešiem, veidot savu dzīvi, lai visā šī sasvainas puse, šī skaistā vieta Latvijā, tiešām būtu tāda gaismas pils, no tā varētu daudz mācīties. Pēc armijas viņu brāļiem Jānim un Jurim Mickevičiem bija skaidrs, protams, tas vai ne, te tēva mājas. Māte, lopkope, tēvs ražošanas iecirkņa priekšnieks, ģimenē ir arī skolotājs, šoferis un celtnieks. Tātad pietiekami daudz dzīves modeļu ir savās mājās vien. Saimniecība ir sava celtnieku brigāde. Ceļ saimnieciskā kārtā pašu spēkiem. Pērnajā piecgadē nosvinēti 100 jurģi. Pasteliņas, šuiman svārkus māmuļiņ, pielots māsiņ skolas somu. Izlaidums bērndārzā. Uzauguši te pati direktora acu priekšā, tāpat kā daudzas viņu māmiņas un tēti. Par dzimstību šai pusē nevar žēloties, varbūt tāpēc, ka ir tāds bērndārs viens no lielākajiem republikas laukos. Ceļa vēlējumi. Direktor, paldies māmiņ. Putnēni atstāja ligzdu, bet ne dzimto pusi, laukus, kuros nāksies ne mazums sviedru lietu.
Daudzi cesvainieši kļuvuši slavenības, daudzus dzīves ceļš aizvedis prom no tēva mājām kā Kārli Sebri, bet... Jā, tieši šogad, aprit 50 gadu, kopš es jau skatos uz Rīgas torņiem. Bet ir viens tornis, kas laikam visu mūžu paliks pats pirmais un pats skaistākais cesvainis tornis. Mans varonis uz skatuves saka, katram cilvēkam vajag dzīvē izvēlēties torni, kurā uzkāp. Un tā arī šodien gribētos vēlēt visiem cesvainis ļaudīm skatīties virzienā, kas ved mūsu dzīvi uz augšu, uz to torni, tai cesvainis vecajai pilī vēlēt, lai viņa ilgi glabā tos cilvēku soļus, kuri tur ir staigājuši, no šīs pils ir iznākuši ar lieliem sapņiem, kas šos sapņus ir realizējuši dzīvē. Paldies jums, cesvainis, gaišie cilvēki!